Kāpēc tieši es gribu runāt par vadību? Jo ministru kabinetam ir konkrēts cilvēks, kurš šo kabinetu ir vadījis 4 gadus un arī kā kandidāts vēlās turpināt nākamo valdību. Jebkuras veiksmīgas organizācijas pamatā ir veiksmīgs līderis. Veiksmīgi konsultanti vai uzņēmēji, kuri konsultē vai pērk bankrotējušu vai neefektīvu uzņēmumu, parasti pirmkārt maina vadību. Retos gadījumos arī strādā ar konkrēto vadītāju, bet es nerazu un nespēju iedomāties, kurš varētu strādāt ar pašreizējo ministru prezidentu. Krišāņa Kariņa vadītāja valdībai bija dota 4 gadi. Laiks sev pierādīt un mana vēlētāja skatījumā viņam tas neizdevās.